Par pavasara iestāšanos jau vēsta gaiputnu atgriešanās, kā arī laukos ražīgi sadīguši ziemāji. Jānim Kuprim šis būs 43. Gads saimniekojot Riebiņu novada Galēnos zemnieku saimniecībā vairogi. Raugoties uz saviem laukiem, viņš cerīgi nosaka, ka ziemāji pārzīmojuši labi. Pirmā mēslojuma jau, kad augi sāk attīstīties pavasarī, nu, protams, jādod cik iespējams ātrāk. Nu, tas arī ir atkarīgs no laika apstākļiem. Kā varēs braukt uz lauka, tā mēslosim. Mēslojumu, ja slapēkļa mēslojumu, tas dod augam vai graudaugiem, kas attīstās spēkulai, viņš varētu slāpekli uzņemt un lai varētu attīstīties. No apstrādātajiem 400 hektāriem 150 ir ziemas kvieši un 20 rapsis, bet atlikušajā platībā tik sēti vasaras kvieši, auzas un rapsis. Lai gan pagājušajā gadā raža bija laba, zemniekus neiepriecināja cena 100 līdz 160 eiro par kviešiem un 290 eiro par rapšiem. Mēs esam atkarīgi no pasaules tirgus, mēs nevaram noteikt savu cenu, kāds būs pieprasījums, tāda arī būs cena. Labi būtu, ja mums būtu kaut kāda garantētā iepirkuma cena, pieņemsim, iepirkuma cena. Tagad daudz runā par apdrošināšanu. Kā ierasts pavasarī sākas arī ar Austrumu Latvijas reģionu graudu un rapšu audzētāju konferenci, kur graudkopi iegūs jaunāko informāciju un aktualitātes, kā arī tiek prezentēti Latgales lauksaimniecības zinātnes centra eksperimentālo stādījumu rezultāti. Latgale ir ievērojama ar to, ka graudu audzēšanas sējumu platības ar katru gadu tiek palielinātas, un jāsaka, ka graudu ražas ziņā Latgale pārspēja Viduszemes reģionu. Un tas ir ļoti iepriecinoši, kad zemnieki strādā ļoti pareizām tehnoloģijām un iegūst arī labus rezultātus. Gan Eiropā, gan mūsu arī kaimiņu valstīs ziemā ir galvenā graudaugu kultūra, un ziemā ir pārziemojuši samērā labi. Lai gan pats pavasara sākums liekas daudz sološu, arī zemnieks Jānis Kupris cer, ka turpmākajā laikapstākļi saudzēs sadīgušos ziemājus, un tie nenosaus pavasara salnās.